elkaar psychopaat. Zat en zat, schiet de jak, de boel uit snakt. Dat is een complete taak, wat bij Adbert Jan Lap, hoera nekkes nergstaas. Hippodrooms, manna galva, koera had mijn zoons riestrijd. Sprat, Nepalidze, boer, die het zijt. Beetsmans, praat riestrijd. Moet die playlist dus ringt je het wel. Dan al speel bij Rilksman ik wel. Wie is die kus? Pussum mame sparvesha me sabata. Duska ta de parabijn, dat ik paas per patseu. Dat ik parabijst patseu. Is de position, I'm a stick of parabijst. Die pak jou je mis publica. Nu iets nepaliek originaals. Taka saus, sasso, shields. Taka braus, nog een aan asilin. Daar had er bij boos, als wij door ons te zien. Dit heb ik niet, dus wees germijn. Ik hoop dat wel deze is getien. Cilvēk iemīr divas sejas. Atminies vienu, bet uz otras nepakrīt. Cilvēkiem ir divas sejas. Atminies vienu, bet uz otras nepakrīt. Cilvēkiem ir divas sejas. Atminies vienu, bet uz otras nepakrīt. Cilvēkiem ir divas sejas. Atminies vienu, bet uz otras nepakrīt. Un uz jauns nots, mēs sākam visu no jauna. Rindiņ pēc rindiņ, straksam tā, ka nebūt kauna. Mazliet pēversības ar uzticību, savī sēra mīlestību. Raksu tā, it kā mana dzīve būt no tā atkarība. Būt kā izšaut otru, lai darām palīto. Bet, ja tīta beigzies, rakstīšu ar asinību. Es pat nešpikoju, jo beidzot atmodos. Tas ir mans stāsts, mana dzīve katram tiesības rakstīt savējo. Cilvēkiem ir divas sejas. Atminies vienu, bet uz otras nepakrīt. Cilvēkiem ir divas sejas. Atminies vienu, bet uz otras nepakrīt. Cilvēkiem ir divas sejas. Atminies vienu, bet uz otras nepakrīt. Cilvēkiem ir divas sejas. Atminies vienu, bet uz otras nepakrīt.